Tā pušķmeitenes labu rītu, Teksasa lietainais rīts, reku, slapš zāle, slapja, lietus bijis nakti. Tātad pirmais jautājums ir ļoti ātris. Vai atbalstiet, kad, nezinu, tagad skatījos pēc laikiem, Latvijā ir kaut kāds uz rupjo puspieci. Ja, puspieci. Vai atbalstiet kaut kādu manu tiešraidi mēģināt no telefona. Nezinu, vai sanāks, nekad neesu darījis. No datora mēģināju, tur trūka kaut kāda programma, un tad trūka tas, un vēl kaut kas tā kā no datora bija sarežģītāk. Bet te es kaut ko pirmīt spaidīju. Un paspaidīju, ka gandrīz vai nokļuvu jau tiešraidē, nu nezinu, tad tikai kaut kāds divas podziņas bija jānospiež tālāk, un es jau sapratu, ka es esmu tiešraidē. Tāpēc, ja man izdodās sabakstīt kaut kādu tiešraidi, ko jūs sakiet, nāksiet, runāsim, nerunāsim, kaut ko tā, nezinu, nekad mūžā neesu darījis, un visu laiku tāds āķis lūpā uztaisīt tiešraidi, nezinu, vai būs ko runāt, vai spēšu, vai varēšu, parasti iedvesma vienmēr ir tādam, redzēt, 10-15 minūšu video un tad rakstu un daru, bet tur kaut ko sēdēt, vīterot, nezinu, bet jautājums, kā jums izskatās, gribiet, negribiet, nu kaut kā tā.